Re, viss ēters ir te! Bet pandēmija ir audzējusi spriedzi visdažādākajās jomās, bet dažās to izjūt īpaši, un viena no tām ir izglītība. Trauksmi ceļ daudzi Latvijas skolu direktori par pārslogotību, atbalsta trūkumu, izdegšanu, un tam visam klāt nāk arī nepieciešamība pildīt nereti neskaidrās skolu dibinātāju prasības. Neatkarīgā izglītības biedrība uzsāk visaptverošu pētījumu par situāciju skolās un arī atbalsta mehānismiem, un vairāk par to jautāsim biedrības priekšsēdētājai Zanei Ozolai. Labrīt! Labrīt. Labrīt! Nu, jau vairāk nekā gadu tiešām skolu direktoriem ir darba pilnas rokas, nevien mācību procesa organizēšana, bet arī epidemioloģisko noteikumu ierobežošana un dažādu prasību izpilde. Kopumā, kā jūs teiktu, kā skolu vadītāji tiek ar to visu slogu galā? Es domāju, ka skolu vadītāji tiek galā labi, bet mums ir diezgan daudz signālu, ka tik tiešām skolu vadītājiem ir nepieciešams atbalsts. Jo ir nākuši klāt ļoti daudz pienākumu, kas līdz šim nav bijuši. Par to liecina arī pētījumi citās valstīs, piemēram, Lielbritānijā vai ASV. Un arī mēs Latvijā, reaģējot uz šiem signāliem, esam nolēmuši veikt skolu dibinātāju aptauju tieši par šiem jautājumiem, kā viņi saredz, kādus direktorus viņi grib savās skolās, kāda vispār ir vīzija par skolu tīklu attīstību šobrīd, jo skaidrs ir viens, ka pēc administratīva teritoriālās reformas skolu tīkls mainīsies. Un šobrīd direktoriem ir jāsadzīvo ne tikai ar pandēmijas izraisītajām problēmām, bet arī ar tādu zināmu neziņu par to, kas notiks turpmāk, jo skaidrs ir viens, ka skolu tīkls tiks kārtots. Cik plašs jums ir plānots tas respondentu loks? Vai jūs mēģināsiet aptaujāt pilnīgi visus vai visus, kas atsauksies, vai varbūt nu, kaut kādu izlasi veidosiet? Mēs mēģināsim aptaujāt ļoti konkrēti visas pašvaldības, pašvaldību skolu valžu vadītājus, izpilddirektorus, arī deputātus, arī priekšsēdētājs. Tātad mēs vērsīsimies tieši pie pašvaldībām, bet mēs vērsīsimies arī pie privātajiem dibinātājiem, jo mums ir Latvijā diezgan daudz privātskolu, un mēs vēlētos paskatīties, kādas ir šīs prasības arī privātajā sektorā. Jūsu biedrība runā par to, ka ir nepieciešams stiprināt skolu direktoru institūciju, no tā mēs secinājam, tad nav pietiekami stabila šī institūcija. Kādas ir būtiskākās problēmas? Redziet, jebkura institūcija ir jāvada, tai ir nepieciešams atbalsts, to ir nepieciešams stiprināt. Un katru gadu mūsu biedrība izvēlas vienu tematu, pie kā strādāt, pastiprināt, un šogad tā ir skolu direktora institūcijas stiprināšana. Paralēli šai skolu dibinātāju aptaujai mēs esam arī izveidojuši mentoring programmu sadarbībā ar sieviešu uzņēmēju biedrību līdere, un mentoringa programmas ideja ir, ka spēcīgs biznesa līderis ir mentors skolas vadītājiem. Un man liekas, ka šī sinerģija varētu dot ļoti labus rezultātus, un šobrīd tieši mums norisinās aktīvas interviju periods, un es pat arī piedalos daudzās intervijās, un man jāteic, ka es jūtos ļoti pacelāts parasti pēc šīm intervijām, jo mums ir tiešām ļoti jauki un gaiši direktori ar redzējumu. Un vienkārši mums izkristalizējas ļoti daudz to veidu, kas būtu vajadzīgs, lai direktors atbalstītu. Jā, piemēram, viens varētu būt izveidot tādu platformu vienotu visai Latvijai, visiem skolu direktoriem, kur būtu gan visi normatīvie akti apkopoti, gan arī būtu visi kursu pieejamība redzama. Tur varētu tīkloties arī dažādu interešu grupas un sniegt atbalstu viens otram. Un mēs pilnīgi noteikti visus savus ieteikumus formulēsim un iesniegsim Izglītības un zinātnes ministrijā un ceram, ka būs arī turpinājums. Sakiet, lūdzu, skolu dibinātāji pašvaldības, no tieši tam tad arī ir jārūpējas un jāsniedz atbalsts skolu direktoriem, bet kā tad īsti ir? Vai visas pašvaldības ir vienlīdz ieinteresētas, vienlīdz atsaucīgas un arī atbalstošas sadarbībā ar skolu vadību?
Šobrīd es to varu teikt tikai izjūtu līmenī, ka nav, protams, vienlīdzīgas šīs pašvaldības, bet tieši to arī mūsu pētījums parādīs. Kāds ir redzējums, ko pašvaldības pašas ir gatavs darīt, lai skolu tīklus uzlabotos, lai izglītības kvalitāte uzlabotos, lai skola būtu pieejama katram bērnam.